Labvakar, puiši un meitenes, esat laipni aicināti pārsteidzošajā piedzīvojumā, ceļojumā pa dzīvi kopā ar Jēzu. Mēs esam ļoti priecīgi jūs visus šeit redzēt Mičiganā, tāpat arī draugus, kas mums pievienojušies no visas plašās pasaules. Mums būs ļoti nozīmīga nodarbība šajā reizē, un man šķiet, ka jūs to izbaudīsiet, jo tā būs ļoti praktiska. Pirms dziedāsim šī vakara dziesmas, vēlos aicināt sludinātāju Dagu, lai viņš nāk uz skatuves. Sludinātāja Dag, nāc ārā! Labvakar, sludinātāja Dag! Labvakar, zēni un meitenes, un draugi, kas mūs skatās, laipni lūgt šajā programmā. Tā šovakar būs ļoti pārsteidzoša. Tāpēc piecelsimies bērni, lai dziedātu kopdziesmu. Es aicinu mūsu dziedātājus nākt uz skatuves, lai dziedātu dziesmu Dzīve ir piedzīvojums. Manuprāt, mēs jau visi zinām melodiju, tāpēc dziedāsim kopā Dzīve ir piedzīvojums. Āmen! Liels paldies jums! Jūs varat apsēsties. Mums ir bībeles jautājumi, kas katru vakaru ienākuši no bērniem šajā valstī. Esmu vienmēr saviļņots dzirdēt šos jautājumus. Un šajā vakarā mums ir 4 lieliski jautājumi. Tāpēc mēs esam gatavi aplūkot pirmo šī vakara video jautājumu. Mans vārds ir Mateja, es esmu no Mičiganas. Mans bībeles jautājums ir, kā es varu būt glābts? Tas ir ļoti nozīmīgs jautājums. Viņa jautājums ir, kā es varu būt glābts. Protams, tas ir arī iemesls tam, kāpēc mēs šeit tiekamies. Sludinātājs Dags mums stāsta, kā cilvēki var būt glābti. Vai jūs zinājāt, ka Bībele mums stāsta, ka mums ir kāda problēma, kas ir grēks? Un Jēzum ir atbilde, viņš glābj. Grēka alga ir nāve, bet Jēzus saka, es negribu, lai tu mirsti. Tāpēc, ka es tevi ļoti mīlu, es nomiršu tavā vietā par taviem grēkiem. Es uzņemšos sodu par taviem grēkiem. Ja tu tam ticēsi un to pieņemsi, tad es tev piedošu. Un ja tu atzīsties savam kungam un teiksi, ka tev ir žēl un ka tu nožēlo savus grēkus, tad viņš tev dos savu svēto garu, lai tu varētu dzīvot jaunu dzīvi. Tāpēc, ka tu lūgsi, tu ticēsi, tu saņemsi dāvanu šo mūžīgo dzīvību. Bībele saka, ka tu kļūsi par jaunu radījumu, tā ir kā jauna dzimšana, un tu sāksi sekot Jēzum, un tas būs īsts pārsteidzošs piedzīvojums. Un viena no mūsu nodarbībām īpaši runā par šo glābšanas zinātni. Mēs esam gatavi nākamajam jautājumam. Sveiki, mans vārds ir Vaštai, es dzīvoju Ziemeļdakotā. Mans jautājums ir, vai kādreiz vienredži ir eksistējoši? Tas ir labs jautājums, vai Bībele kaut ko saka par vienredžiem un to eksistenci? Patiesībā dažos Bībeles tulkojumos vārds vienredzes parādās, manuprāt, Karaļa Džeimsa versijā, un daudz zinātnieki ir prātojuši, par ko tur ir īsti runāts. Vārds Jona nozīmē viens, kā vienritenis. Bačelora kundze brauc ar vienriteni, kam ir viens ritenis. Vienredzes ir tāds, kam ir viens raks. Viņi uzskata, ka tas netika attiecināts uz zirgiem līdzīgu radījumu ar spārniem vai kas jāja pa varavīksnēm, bet ka tur tiek runāts par degunradzi. Un ja tas vārds vienredzes Bībelē runāja par kādu radījumu, tad noteikti ne par to mītisko zirgu, ko jūs domājat. Ļoti iespējams, ka tur tiek runāts par lielu Āfrikas degunradzi. Degunradži nav dzīvojuši tikai Āfrikā. Ir atrasti daudzi skeleti, kas piederējuši arī vilnas degunradžiem. Un ir bijuši arī citi, kuru skeleti tika atrasti Eiropā.
Senie Bībeles rakstnieki kā Ījabs zināja šos spēcīgos radījumus, kam bija tikai viens rags. Dažiem degunraģiem ir divi ragi. Viņi ir tādi paši kā degunraģi ar vienu ragu, tikai cita suga. Labi, mēs esam gatavi nākamajam jautājumam. Sveiki, mans vārds ir Jūda. Man ir 11 gadu un es esmu no Missouri. Mans jautājums ir, kā runāt ar Dievu tādā veidā, lai viņš atbildētu? Jautājums ir, kā mēs varam runāt ar Dievu saistībā par lūgšanu, un kā mēs varam zināt, ka Dievs mums atbild? Dievs zina visu, vai ne? Jēzus teica, jūsu debesu Tēvs zina, kas jums ir nepieciešams pirms jūs ko esat lūguši. Mums nav jālūdz, lai Dievu informētu. Mums nav jālūdz skaļāk, lai Dievs sadzirdētu, vai ne? Dievs dzird pat tad, kad jūs čukstat lūgšanu. Jebkad, kad pirms jūs lūdzat, Dievs jūs dzird. Lai saņemtu atbildes uz lūgšanām, ir kādi noteikumi. Pirmkārt, jūs runājat ar Dievu godbijīgi. Mēs lūdzam Dievu Jēzus vārdā. Mēs lūdzam Dievu un gribam, lai viņš atbild ne tāpēc, ka mēs to esam nopelnījuši vai ka tas mums pienāktos. Mēs lūdzam pēc viņa žēlastības, bet tāpēc, ka viņš mīl savu dēlu, upurēto Jēzu un mīl mūs. Mēs lūdzam Jēzus vārdā. Jēzus teica, jebko, ko jūs lūgsiet manā vārdā, ticībā jūs saņemsiet. Tātad jums ir jālūdz saskaņā ar Dievu prātu. Lūdziet pēc svētā gara. Ja ne jūs ļauni būdami, zināt dot saviem bērniem labas dāvanas, cik daudz vairāk jūsu Tēvs no debesīm dos svēto garu tiem, kas viņu lūdz, tā saka Bībele. Lūdziet pēc labām lietām, kas palīdzēs, lai jums būtu īsta laime, staigājot kopā ar Dievu. Dievs dzird katru lūgšanu, un tas ir labi pavadīt laiku ar Dievu, ja jūs lūdzat godbijīgi. Ja jūs pavadāt laiku ar viņu, jums vajadzētu pazemoties, tas ir nomesties uz ceļiem gultā vai pie gultas. Es pazinu kādu mazu meitenīti, kam bija bail, ka viņa aizmirsīs pielūgt pirms došanās uz skolu, un kad viņa vakarā devās gulēt, viņa pamet savas kurpes zem gultas. Kad viņa no rīta nometās uz ceļiem, lai sameklētu kurpes, viņa atcerējās, ka ir jāpielūdz. Tāpēc jums vienmēr vajag atcerēties sarunāties ar Dievu, atdot viņam savu dzīvi, savu sirdi katru dienu. Mums ir pēdējais jautājums. Sveiki, mans vārds ir Darnika, man ir 10 gadu un es esmu no Kalifornijas. Mans Bībeles jautājums ir, kā mums vajadzētu citiem cilvēkiem stāstīt par Jēzu? Šo jautājumu mums uzdod kāda meitene no mūsu draudzes locekļiem Kalifornijā. Viņa jautā, kā mēs varam sludināt vai dalīties ar mūsu ticību ar apkārtējiem cilvēkiem. Pirmkārt, kad tu sevi esi atdevis Jēzum, tu ļausi gaismai spīdēt caur savu piemēru. Bībele mums saka, ka mums vajadzētu mācīties viņa vārdu, lai mēs zinātu, kā atbildēt. Jums nav jāzina viss, lai dalītos savā ticībā. Ja jūs zināt, ka bijāt pazudis un tikāt atrasts Dieva žēlastībā, jūs varat pastāstīt, ko Jēzus ir izdarījis jums, ka viņš ir devis jūsu sirdī mieru. Jūs varat būt liecinieks. Jūs varat iedot kādu literatūru, kādas kristīgas dziesmas, mācīties, kā pasniegt Bībeles stundas. Jūs varat izdalīt mūsu kristīgās grāmatas, piemēram, tās, kas papildina mūsu nodarbības. Viss tas ir lieliski, ir arī diski, ir arī daudzas lietas, ko jūs varat darīt. Runājiet ar cilvēkiem, kad vien ir iespēja. Nebaidīties sacīt, ka jūs ticat Dievam. Mūsdienu pasaulē viss ir vēlni iebiedēt tā, ka slēpjas savu gaismu zem pūra. Nebaidieties, ļaujiet savai gaismai spīdēt un stāstiet par Jēzu. Jēzus teica, ja jūs nekauniesieties no manis šajā ļaunajā un laulības pārkāpē pasaulē, es atzīšu jūsu vārdu mana Tēva un debesu eņģeļu priekšā. Un Ījeba grāmata mums stāsta, Dievs atzina Ījebu vārdu debesīs, jo Ījebs bija uzticams uz zemes. Vai jūs nevēlētos, ka Dievs slavē jūs debesīs? Esiet uzticīgi šeit, nebaidieties un nekaunieties. Tāpēc, ka cilvēki jūs izsmē par to, kas esat kristieši. Labi, mēs esam šoreiz tikuši galā ar šodienas Bībeles jautājumiem. Mums vēl ir kādi rītdienai, un šķiet, ka daži arī no tiem, kas šeit atrodas Mičiganā. Rīt mēs uz tiem atbildēsim. Liels paldies jums, bērni! Mums ir ļoti nozīmīga nodarbība šodien, un, manuprāt, mums mācoties būs jautri, jo šī nodarbība var izmainīt jūsu dzīvi, lai jūs patiešām varētu dzīvot ilgāk. Mēs šovakar runāsim par Dieva īpašajiem ēdieniem. Un es vēlos kaut jūsu vecumā būtu zinājis to, ko zinu tagad. Bet es uzaugu nezinot, ko Bībele saka par Dieva lieliskajiem ēdieniem. Tādēļ man ir bijušas dažādas veselības problēmas. Tagad es jūtos daudz labāk, kaut gan man ir vairāk nekā 60 gadu, nekā tad, kad es biju bērns, pirms es par tiem uzzināju.
Atcerieties mūsu Bībeles lasījumu, tāpēc vai ēdat vai dzerat, to visu dariet Dievam par godu. Ja ir iespējams ēst un dzert Dievam par godu, tas nozīmē, ka ir iespējams ēst un dzert nepagodinot Dievu. Vislabāk ir ēst to barību, ko Dievs ir paredzējis jums. Man šķiet, ka es dzirdu, ka kāds ir kapteiņa kaītē. Mums ir īpašs viesis, kas šovakar ir atnācis no Repto kompānijas. Paskatīsimies, kas tur nāk. Oho, kur tam ir draugs? Mani iepriekš nedaudz iepazīstināja ar Kurta draugu. Vai šeit ir pāris jauni cilvēki, kas vēlas nokļūt pietiekami tuvu, kuri nav bijuši uz skatuves? Tu vari nākt augšā. Un tu arī. Un tu vari nākt augšā, un tu vari nākt augšā. Labi, es arī došos augšā. Un šis ir, kāds ir viņa vārds? Viņa vārds ir Demolitions Dens, un es sapratu, ka viņš ir pietiekami spēcīgs, lai varētu izbēgt. Jā, viņš patiesībā var izkļūt caur tavas mājas sienu. Viņš var izgrabt caurumu sienā. Dievs ir veidojis dēļu iebūvētu bruņās, un šeit priekšā bruņās ir iedobumi, kur viņš var paslēpt savas rokas, ja kādi dzīvnieki viņam traucē. Vai jūs, bērni, gribat to sajust? Es vienkārši pajokoju. Viņam ir ciets apvalks. Un kāda veida bruņurupucis viņš ir? Viņš ir spurainais bruņurupucis. Spurainais? Jā, un patiesībā tā ir trešā lielākā bruņurupuču suga pasaulē. Un šis bruņurupucis nāk no Āfrikas kontinenta. Un cik ilgi viņi dzīvo? Aptuveni 80 gadus. Vai viņš ir plēsējs? Nē, patiesībā viņš daudz ēd zāli un dārzeņus. Viņš ir veģetārietis, un viņš dzīvo visu mūžu, vai ne? Jā, un Dievs viņu veidoja tā, ka viņš var viegli paslēpties. Jūs varat uz viņu paskatieties, kā viņš ieloka savas rokas. Tas ir gandrīz kā futbols, kad dzīvnieks skrien viņam riņķī, bet tie viņam nevar piekļūt, netiekot ievainoti. Vai jūs, bērni, vēlaties viņu pataustīt? Un tad, kad jūs būsiet viņu pataustījuši, es ļaušu jums apsēsties. Es lūkšu Kurtam, lai viņš to aiznes pie ieejas. Un tie, kas ir malās, varēs apskatīt Danu. Aplaudēsim viņam. Liels paldies! Jā, aiznes viņu tur. Es jums parādīšu vēl vienu bruņurupuci. Mēs šeit ar bačeloru kundzi uzņēmām šo bildi. Viņš bija Austrālijas zooloģiskajā dārzā. Uzmaniet, cik vecs bija šis bruņurupucis. Viņam bija 174 gadi, kad uzņēmām šo bildi, un viņš nodzīvoja līdz 176 gadiem. Šis bruņurupucis bija viens no 3, ko Čārls Darvins 1835. gadā paņēma Galapagu salā. Tas ir Galapagu bruņurupucis. Viņi ir tik lieli kā vakariņu šķīvji. Viņš tos nosauc Toms, Diks un Harijs. Kad tos aizved uz Angliju, tiem bija tikai 5 gadi. Viņi nejūtās pārāk labi augstajā un mitrajā Anglijas klimatā. Viņi bija pieraduši pie siltās salas. Viņš tos neaizsūtīja atpakaļ uz Austrāliju. Viņi atradās botāniskajos dārzos. Viņi dzīvoja un pārdzīvoja daudz saimnieku. Toms un Diks nomira, tad Hariju viņi centās salauzāt, lai viņam būtu bērni. Tikai pāris gadus vēlāk viņi atklāja, ka Harijs patiesībā ir Harieta. Harieta dzīvoja 176 gadus, viņa bija veģetāriete. Tajā brīdī viņa ēda savus salātus. Tas ir sākotnējais un vislabākais ēdiens cilvēkam. Tas mūs aizvedīs pie pirmā jautājuma. Pirmais jautājums, vai Dievam rūp mūsu ķermenis un veselība? Vai Jēzus nāca, lai izglābtu vienīgi mūsu dvēseli, vai viņam rūp mūsu veselība un mūsu ķermenis? Bībelē 3. Jāņa vēstules 1. nodaļas 2. pantā saka: Es tev novēlu visās lietās tādu labklājību un veselību, kāda jau ir tavai dvēselei. Viņš saka, ka viņš novēl labklājību un veselību, kāda jau ir tavai dvēselei. Un Mateja 4.23. Jēzus staigāja pa visu Galileju, mācīdams sinagogās un sludinādams valstības evaņģēliju. Viņš mācīja, sludināja draudzēs, dziedināja visādas slimības un sērgas tautā. Vai jūs kādreiz esat bijuši slimi? Vai jūs esat bijuši ļoti slimi? Tas taču nemaz nav jautri būt slimam, vai ne?
Dažreiz jūs izliekaties, ka esat slimi, jo neesat izpildījuši mājas darbu, un skolā būs kāds kontroldarbs. Bet dažreiz jūs patiešām esat slimi. Es atceros, ka es devos uz vasaras nometni, un dienā, kad iekāpu autobusā, es biju ļoti satraukts, domājot par šo nometni. Es pat līdz biju paņēmis savu jūras cūciņu. Kad es izkāpu no autobusa, man bija dažas nelielas pumpiņas. Un viena skolotāja teica, kas tas tāds? Es teicu, nezinu, bet tā niez. Viņa teica, tev ir vējbakas. Viņa ielika mani nometnes slimnīcā, un man tur bija jāpaliek vienam ar savu jūras cūciņu. Pirmajā nometnes nedēļā es biju tik nomākts. Ārā visi smējās un klaigāja, bet es biju slims. Jēzus zina, ka tas nav jautri būt slimam. Viņš nāca, lai dziedinātu mūsu slimības. Un Bībelē Jāņa evaņģēlijā 10:10 Jēzus saka, es esmu nācis, lai tiem būtu dzīvība un pārpilnība. Viņš vēlas, lai mūsu dzīve būtu piepildīta un aizraujoša. Dievs mums deva ķermeni, un viņš vēlas, lai mēs to lietotu. Man ir nepieciešams brīvprātīgais. Es aiziešu līdz aizmugurei. Kāpēc, gan tu, lai nepaskatītos mūsu noslēpumainajā lādē? Tieši tā, vai tu redz ķermeni tur? Jā, tu to atradi, tas ir neliels ķermenis. Vari to atnest šeit. Dievs visiem mums ir iedevis ķermeni. Mēs tikām veidot Dievu līdzībā. Tam ķermenim patiesībā ir kustināmas rokas un kājas. Mākslinieki to izmantoja, lai zīmētu. Nebaidies, paskaties, to vari pakustināt mazliet. Pacelt kājas, izskatītos, ka viņš skrietu. Bet jums ir pēdas, plaukstas, jums ir kājas, rokas, alkoņi, pirksti. Ja jūs pazaudētu roku, vai jūs vēl joprojām varētu tikt glābti? Ja jūs pazaudētu roku un kāju, vai arī varētu tikt glābti? Ja pazaudētu roku, kāju un plaukstu otrai rokai, vai jūs vēl joprojām varētu tikt glābti? Ja jūs pazaudētu galvu, vai jūs varētu tikt glābti? Kurš teica jā? Nē, jūs nespējat domāt bez galvas. Tā ir visnozīmīgākā jūsu ķermeņa daļa. Kāds ir tavs vārds? Jozuā. Vai tu zini, kā tu izrunā grieķiski? Jēzus. Tā tas ir. Jošuā ir ebreju valodā, un tas ir tas pats, kas Jēzus. Labs vārds, tas nozīmē Dievs ir glābējs. Šīs pārējās ķermeņa daļas saņem komandas no šīs ķermeņa daļas. Turi to ar vienu roku. Tieši tāpat kā ar otru. Parādi savu kreiso roku, aizver acis, izstiep savu pirkstu. Neatver acis, vienkārši izstiep vienu pirkstu. Redziet, paskaties uz to. Tas teica tam, kas ir jādara. Tagad tu vari atvērt acis. Pacel vienu pēdu. Pacel otru pēdu. Tagad abas vienlaicīgi. Jūs redzat, smadzenes teica, kas ir jādara. Svarīgākā jūsu ķermeņa daļa ir tā, kas ir aiz jūsu acīm un starp ausīm, jo tā dod komandas pārējām ķermenim. Aplaudēsim Jozuam. Tu vari paturēt ķermeni, kas bija lādē. Tikai nespēlējies ar to. Kad jūs pieaugat, jūsu smadzenes ir apmēram 1 kilogramu smags elektroķīmisks dators. Vai jūs zinājāt, ka vēl joprojām nav tādu datoru, kas varētu izdarīt, ko var izdarīt cilvēka smadzenes? Ja viņi uzbūvētu tādu datoru, kas darītu to pašu, ko dara cilvēka prāts, tam vajadzētu būt tik lielam kā debeskrāpim, lai to varētu noturēt. Būtu nepieciešama tāda jauda kā Niagāras ūdenskritumam, lai to apgādātu. Un būtu nepieciešams viss Niagāras ūdenskrituma ūdens, lai to atvēsinātu. Un kamēr es runāju, jūs dzirdat un jūs pārvēršat tās skaņas, kas dodas cauri gaisam. Jūs skatāties un lasāt manu ķermeņa valodu. Kamēr es runāju, es dodu jums fiziskas izpausmes. Jūs to visu lasat, vērojat, apdomājat un saprotat. Un kamēr jūs to visu darāt, jūsu smadzenes nodod ziņu jūsu plašām elpot, sirdī pukstēt. Jūs varat sajust savu draugu blakus, kas izrauj spalviņu no jūsu rokas. Jūsu smadzenes ir pārsteidzošas. Visabrīnojamākā jūsu ķermeņa daļa ir šeit. Un velns uzbrūk tieši jūsu prātam. Jūsu rokas, jūsu kājas un jūsu pēdas viņu neuztrauc tik ļoti kā jūsu prāts. Ja jūs rūpēties par savu prātu, arī pārējais būs labs.
Vai jūs esat dzirdējuši izteicienu, jūs esat tas, ko jūs ēdat? Ko jūs ēdat, tas lielā mērā nosaka to, kā jūs jūtaties. Kāda veida ēdienu Dievs radīja cilvēkam, kad viņš radīja Ādamu un Ievu? 1. Mūzes 1:29. Dievs ir teicis: Redzi, es tagad esmu jums devis visus augus, kas nogatavina sēklu. Pilnīgi noteikti tur bija rieksti. Un visus kokus, kas vien ir zemes virsū un kas nes augļus ar savu sēklu. Sākotnējais ēdiens cilvēkam bija augļi, rieksti un graudaugi. Un pēc grēkā krišanas, kad Dievs teica, ka cilvēks vairs nevar ēst no dzīvības koka, kas notika, viņš vēl kaut ko pievienoja uzturam. 1. Mūzes 3:18 ir teikts: No lauka augļiem tev būs pārtikt. Tie ir dārzeņi. Vai domājat, ka tas ir lāsts? Vai nē? 5. Mūzes 6:24 teikts, ka tas kungs mums pavēlē visus šos likumus mums pašiem par labu ilgam mūžam, lai viņš mūs uzturētu dzīvus. Iemesls, kāpēc Dievs iecerēja mums labāko ēdienu, ir tāds, lai palīdzētu mums labāk justies un lai mēs varētu ilgāk dzīvot. Kad Izraēla bērni gāja cauri tūkstnesim, viņi ēda ēdienu, ko Dievs deva viņiem 40 gadus. Bībele saka 105. psalmā, ka pēc tam, kad viņi iznāca no Ēģiptes, starp viņiem nebija neviena vainieka. Vai jūs varat iedomāties 2 miljonus cilvēku un neviens no viņiem nav slims? Tas tāpēc, ka viņi bija sekojuši Dieva veselības principiem. Viņi dzēra ūdeni, ko Dievs deva, un viņi ēda to maizi, ko viņiem deva Dievs. Varētu teikt, ka viņi ēda eņģeļu ēdienu. Daniela 1. nodaļā ir ļoti nozīmīgs stāsts par jauniem cilvēkiem, kas ļoti pārdomāti izvēlējās ēdienus. Babilonija bija iekarojusi Izraēlu. Gūstā viņi paņēma vislabākos jauniešus ar ķēnišķu izcelsmi. Tie mācīja babiloniešu kultūru un valodu, lai viņi būtu tie, kas prezentētu ķēniņu un viņa valsti. Viņi dzīvoja ķēniņa pilī, viņiem vajadzēja doties uz ķēniņa universitāti un ēst ķēniņa kafejnīcā. Pret tiem vergiem neizturējās tik labi. Vai jūs zināt, kā sauc šos 4 jauniešus? Daniels, Hanaņa, Misēls un Asarja. Bet viņu babiloniešu vārdi bija Belsacers, Sadraks, Mesaks un Abednego. Kad jauniešu uzraugs saukts par galvenieku priekšnieku atnāca un teica: Šeit būs tas, ko jūs darīsiet, nodarbības saraksts, kur ēdienreižu grafiks, un jūs ēdīsiet kafejnīcā. Bet Daniels un viņa draugi teica: Mums ar to būs problēmas, jo ķēniņš lieto alkoholiskos dzērienus, bet mēs tos nedzeram. Un viņa ēdiens, Bībele saka, ka tas ir nešķīst, un mēs to nevaram ēst. Un ir teikts, Daniels un viņa draugi apņēmās savā sirdī neaptraipīt sevi ar ēdienu. Tas nozīmē, ka mēs varam sevi aptraipīt, padarīt kaut ko netīru. Viņi negribēja aptraipīt savu ķermeni ar ķēniņa ēdienu. Kaut visi Babilonijā uzskatīja, ka ēdiens no ķēniņa galda ir labs, vai ēdiens, ko ķēniņš ēda, vai arī vīns, ko ķēniņš dzēra. Mēs to neēdīsim. Viņi nevēlējās aizvainot ķēniņu, viņi bija ļoti pateicīgi, ka viņiem bija iespēja palikt pilī, bet viņi zināja, ka Dievs ir teicis, ka tev nebūs ēst, un tev to nebūs dzert. Šis cilvēks saka, kad jūs esat Romā, tad dariet to, ko romieši dara. Kad esat Babilonijā, dariet, ko babilonieši dara. Bet jaunieši teica, nē, mūsu ķermenis ir svētā gara templis, mēs to neatraipīsim. 1. Korintiešiem 3, 16 un 17. Vai jūs nezināt, ka jūs esat Dieva nams un Dieva gars jūsos mājo? Ievērojiet šo. Ja kas Dieva namu samaitā, to Dievs samaitās. Jo Dieva nams ir svēts, tas jūs esat. Jūs esat apbrīnojams, brīnumains Dieva radījums. Viņš vēlas, lai jūs rūpēties par savu ķermeni ne tikai tāpēc, ka jūs jutiesieties labāk, bet tāpēc, lai jūs varētu viņu pagodināt ar savu ķermeni, kas pieder viņam. Ko tad darīja Daniels un viņa draugi? Viņi teica Aspenasam, galvenieku priekšniekam, noslēgsim darījumu. Dod mums 10 dienas un izmēģina ar saviem kalpiem 10 dienu laikā, lai mums dod augu barību ēst un tīru ūdeni dzert. Tad tu varēsi mūs pārbaudīt, vai pēc 10 dienām mēs izskatīsimies veselīgāk nekā citi jaunieši, kas ēd karaļa kafejnīcā, kur ir nešķīsts ēdiens, alkohols un vīns un ēdiens, kas bija ziedots alkiem. Viņi teica, ļauj mums to pierādīt.
Galvenieku priekšnieks teica, nu labi, tas neizklausās bīstami. Viņš redzēja, ka viņi ir labi vīri, ka viņu runa bija pieklājīga. Ievērojiet, ko Bībele saka. Un pēc šīm 10 dienām tie izskatījās labāki un veselīgāki nekā jaunieši, kas saņēma ēdienu no ķēniņa galda. Un visos gadījumos izrādījās, ka tie savās zināšanās, apģērbībā un asprātībā, visos gadījumos, kad ķēniņš pie viņiem vērsās, izrādījās, ka Daniels un viņa 3 draugi ir 10 reizes pārāki par visiem gudrajiem un zilniekiem visā viņa valstī. Šie jaunieši pareizi ēdot, jutās daudz labāk. Kad es augu, es par ēšanu neko daudz nezināju. Mēs ēdām dažādus pagānu ēdienus. Es nekad nejūtos īpaši labi, un arī skolā man negāja diezko labi. Daļai tas ir tāpēc, ka es ēdu neveselīgi, jo es nezināju. Mana māma strādāja ilgi. Mēs ar brāli paši kaut ko sadabījām brokastīm, un es apēdu saldo batoniņu vai saldo batoniņu ar vīģiem, dzēru tasi kafijas vai tējas un devos uz skolu. Un tad es nevarēju koncentrēties stundās, un man bija sliktas atzīmes. Es mācījos dažādās skolās, veselās 14, jo iekūlos visādās nepatikšanās. Pēc tam, kad es uzzināju, ko Bībele saka par veselību, es devos atpakaļ uz koledžu, un mana vidēja atzīme bija 4, kas ir gandrīz augstākā atzīme, ko var dabūt. Tāpēc, ka es ēdu labāk, rūpējos par sevi, un man bija daudz labāki panākumi. Kāpēc Daniels un viņa draugi atteicās dzert ķēniņa vīnu? Vīns ir zobgalis, ik viens cits stiprs dzēriens ir trakulis, kas no tiem strēpuļo, nav gudrs. Bībele saka, ka dzērāji neiemantos Dieva valstību. Alkohols ir sliktas ziņas. Vai jūs zināt stāstu par Jāni Kristītāju? Eņģelis teica pie Zakarijas un teica, tev būs dēls, kurš būs svētā gara pilns, kurš iepazīstinās ar Jēzu. Eņģelis teica, ka viņš nedzers ne vīnu, ne stiprus dzērienus, bet viņš būs svētā gara pilns. Ievērojiet atšķirību, ar kādu garu jūs gribat tapt piepildīts. Ja jūs esat pamanījuši braucot gar dzērienu veikalu, tad tur ir izkārtne, kur ir teikts vīns, alus un gari. Vai jūs esat dzirdējuši? Vīns, alus un gari. Kāpēc, lai mēs dzertu, ja tie nav labi gari? Jums ir jāizvēlas, kādu garu jūs gribat. Vai nu svēto garu, vai arī garu, kas pārņem cilvēkus, kad viņi piedzērušies. Tas tiešām ir pretīgs gars, un kristiešiem nevajadzētu dzert nekādu alkoholu. Vai tad Jēzus nepārvērta ūdeni vīnā? Viņš to pārvērta tīrā vīnogu sulā, tāpēc, ka tā simbolizēja viņa asinis. Arī pēdējā vakarēdienā Jēzus teica, es jums došu šo vīnogu sulu. Kaut arī viņš lieto vārdu vīns, tas ir vienīgais apzīmējums vīnogu sulai. Es to jums došu, un es nedzeršu atkal, līdz es dzeršu ar jums jaunu vīnogu sulu mana tēva karaļvalstī. Kristiešiem nevajadzētu dzert alkoholu, tas noveda pie tik daudzām ciešanām. Simpsons reiz bija stiprākais vīrietis uz pasaules, un viņa mātē parādījās eņģelis. Simpsona māte tiek saukta par manos sievu. Eņģelis viņai parādījās un saka, tādēļ esi piesardzīga, nedzer vīnu un reibinošus dzērienus un neēd neko, kas ir nešķīsts. Un tev būs dēls, kas būs visspēcīgākais vīrs, kāds jebkad ir dzīvojis. Vai zināt, kad Simpsons iekļuva nepatikšanās? Viņš bija Delilas mājās un viņš sāka atkal dzert. Viņš pazaudēja savus matus un pazaudēja arī savu spēku, līdz viņš nožēloja. Kristiešiem nevajadzētu dzert. Kas tāds slikts bija ķēniņa galdā, ko Daniels zināja, ka tas viņu apgānīs? Daniels bija teicis, ka viņš sevi neaptraipīs ar ēdieniem no ķēniņa galda. Kas tur tāds bija? Vai ir kāda nešķīsta gaļa? Labāka diēta cilvēkiem ir veģetārā diēta. Varbūt jūs esat dzirdējuši, ka pirms dažiem gadiem National Geographic izdarīja pētījumu, lai noskaidrotu, kur pasaulē cilvēki dzīvo visilgāk. Bija 3 vietas pasaulē, ko viņi pētīja, kas tika dēvētas par zilajām zonām. Kur ir visilgāk dzīvojušie cilvēki? Viena bija Okinava, Japānā, kur cilvēki dzīvo ilgu mūžu. Vēl ir cilvēki, kas dzīvo Sardīnijā. Viņi ēd ļoti vienkāršu vidusjūras apgabalam raksturīgu uzturu, un viena grupa bija 7. dienas adventisti Dienvidu Kalifornijā, Loma Lindā, ar vislielāko dzīves ilgumu, jo viņi ne tikai ievēro sabatu, bet viņiem ir veģetāri un veselīgi ēšanas ieradumi. Jūs dzīvosit ilgāku un spēcīgāku dzīvi. Dievs saka, paklausies, ja tu ēdīsi gaļu, dari to ļoti uzmanīgi, tai ir jābūt tīrai gaļai.
Dažas lietas Dievs atļāva ne tādēļ, ka viņš to vēlējās, bet mūsu sirds cietības dēļ. Viņš veidoja noteiktus likumus. Tad, kad Noā iegāja šķirstā, kā viņš izvēlējās dzīvniekus? Pa 2, ja tie bija nešķīsti. Un cilvēki dzied dziesmu, visi dzīvnieki pa 2, dzīvnieki pa 2, bet viņi aizmirst par 7. Bībelē ir teikts, no visiem šķīstiem dzīvniekiem ņem līdzi pa 7, tēviņus un mātītes. Tas ir 1. Mūzes 7. nodaļa 2. pants. Bet no lopiem, kas nav šķīsti, ņem 2 tēviņu un mātīti. Cik ilgi dzīvoja cilvēki pirms plūdiem? Noam bija 950 gadu, Ādamam 930, Metuzālam bija 969 gadi, bet plūdu laikā augu valsts tika izpostīta un Noā bija paņēmis šķīstos dzīvniekus pa 7 pāriem šķirstā, jo ārkārtas gadījumā katru reizi, kad viņi upurēja, viņiem bija atļauts ēst šķīstos dzīvniekus. Viņi to nedarīja pārāk bieži, bet paskatieties, kas notika ar dzīves ilgumu pēc plūdiem šajā diagramā. Tie vīri dzīvoja 900 gadus, un katra tā līnija nozīmē 100 gadus, un uzreiz pēc plūdiem paskatieties, kā samazinājās no 900 līdz 70. Ķēniņš Dāvids rakstīja, ka mūsu dienas ir 60 un 10, tas nozīmē 70, un kas spēcīgāks līdz 80 gadiem, un tas ir ar sāpēm un grūtībām. Bet redziet, viņi sāka ēst gaļu kā pamatēdienu, un viņu mūža ilgums saruka. Vai debesīs mēs ēdīsim dzīvniekus? Nē. Vai debesīs jūs krisit apkārt, lai noķertu vistu un nocirstu viņai galvu? Nē. Kad Ādams deva dzīvniekam vārdus, vai Ādams skatījās uz govu un teica, liels hamburgers? Un vai tad viņš paskatījās uz vistu un teica, liela nageti? Nē, viņi bija draugi. Viņi nenogalināja un neēda dzīvniekus. Tas bija kaut kas tāds, kas ienāca grēka dēļ, un Dievs teica, ja tu ēdīsi dzīvniekus, tad šādi būs noteikumi. Dzīvniekus ar šķeltiem nagiem un tos, kas atgramo, jūs varat ēst. Tā varētu būt kaza. Viņai ir abas raksturīgās lietas. Piemēram, kamielis ir atgramotājs, bet viņam nav šķeltu nagu, un tas ir nešķīsts. Jēzus teica rakstu mācītājiem un farizējiem, jo viņi izkās ūdeni, lai atdalītu odus, bet ēda kamieļa steikus. Viņš teica, jūs esat liekuļi, jūs izkāšat odus, bet apriet kamieļus. Dažiem dzīvniekiem ir šķelti nagi, bet tie neapgramo. Kas tie ir par dzīvniekiem? Cūkas un meža cūkas. Cūkas ir nešķīstas ēšanai, jo tām ir šķelti nagi, bet tās neatgramo. Tā, lai ir jums nešķīsta. Tās gaļu neēdiet un neaiztieciet tās maitu. Bībele saka, lai tās jums izsauc riebumu. Tomēr daudz cilvēku ēd dažādus cūgaļas izstrādājumus. Viņi ēd cūku, no cūkas šņukura līdz astei, cūku kājiņus, galvu. Es mēdzu to visu ēst. Tad, kad dzīvoju kopā ar tēti, es jau jums teicu, mēs ēdām kā pagāni. Bruņurupuču steiku, esmu ēdis arī čūsku, vāršu kājiņas, dažādi veidi gliemežus. Tas bija ļoti sen, bet paskatoties atpakaļ, es biju slims visu laiku. Viņi izņēma man mandeles, jo man sāpēja kakls, bet tām nebija nevainas. Iemesls manām mūžīgajām kakla sāpēm bija tas, ka es ēdu dažādus saldumus un saldējumus. Ja es būtu ēdis pareizi, ļoti iespējams man vēl šodien būtu bijušas mandeles, un es spētu labāk dziedāt. Cik daudziem no jums, vecāki spēlējoties ar kāju pirkstiem, ir teikuši, šī mazā cūciņa dodas uz veikalu, šī mazā cūciņa palika mājās, šai mazai cūciņai ir cepts lielops. Jūs redzat, pat cūkas neēstu cūku. Cūka ēstu ceptu lielopu. Kad jūs nesakārtojat savu istabu un ienāk mamma, paskatās uz to un saka, te izskatās kā priežu pļavā. Viņa taču tā nesaka. Viņa saka, te izskatās kā cūku kūtī, jo cūkas ir dubļaini dzīvnieki. Cūkas ir gudras, tāpat kā suņi, bet jums nevajadzētu ēst suņus un tāpat nevajadzētu ēst cūkas. Dievam ir noteikti dzīvnieki, kas ir maitēdāji. Jums nevajadzētu ēst maitēdājus. Haizivis ir maitēdājas, tās ir nešķīstas. Arī sēski ir maitēdāji un nešķīsti. Es braucu pa ceļu šeit kādu nakti un manai mašīnai priekšā izskrēja briedis. Ļoti žēl. Bet grifiem bija vakariņas. Grifi ir maitēdāji. Vai jūs ēstu grifu? Nē.
Cūkas ēd atkritumus. Kāpēc gan jūs gribat ēst atkritumu tvertni? Bībelē ir teikts Jesejas 66, 16 un 17. Jo tas kungs tiesās ar uguni visu zemi un ar savu zobenu visu cilvēci, un daudz būs tā kunga nokauto. Visi, kas svētījās un šķīstās alku dārzos dažādās vietās. Jūs zināt, kas ir cūkas gaļa? Tā ir negantība un peles. Cilvēki ēd maizīti ar šķiņķi. Vai jūs ēstu peļu maizītes? Dažās pasaules daļās cilvēki to dara. Dažviet cilvēki, kas ēd žurkas un suņus, viņi ēd visdažādākos kustoņus, bet Bībelē saka, ka tie ir nešķīsti. Es nezinu, vai jūs bildē varat saskatīt, bet tas esmu es. Kad es biju mazliet jaunāks, man bija bizness. Es braukāju apkārt, un manas mašīnas aizmugurē bija leduskapis. Jūs nevarat izlasīt uzrakstu, bet tur ir teikts Daga Bačelora vairumtirdzniecība, pamatā lielopu steiki. Es mēdzu pārdot steikus visur, Dienvidu Kalifornijā un tur esošajos tūkstnešos. Viņi iepirka steikus, ko es nopirku no gaļas iekrāvējiem, un es pats to sadalīju un pārdevu kā augstākā labuma preci. Viens no maniem pircējiem teica, vai tu varētu man dabūt kādu USDA pārbaudīt cūgaļu? Es teicu, es pārbaudīšu. Es biju jauns un neko daudz nezināju. Es runāju ar savu draugu, bet viņš smējās. Viņš teica, Dag, tu nevari dabūt tādu cūgaļu. Ja viņi arī pārdod, tad ar papīriem, kur rakstīts, apcepiet to labi, citādi jūs varat dabūt tā ārpus. Cūkām ir daudz slimību. Bībele saka, ka nekad nedrīkst lietot asinis vai taukus ne no viena dzīvnieka. Lielākā daļa slimību mūsu valstī ir tādēļ, ka cilvēki ēd ļoti daudz dzīvnieku izcelsmes produktu, un mūsdienās dzīvniekiem injicē antibiotikas un dažādas zāles. Tas viss ietekmē arī mūs, kad mēs tos ēdam. Es jums to visu saku, jo esmu mācījies caur grūtībām. Es šobrīd fiziski jūtos daudz labāk, jo sekoju Dieva likumiem. 2 likumi attiecībā uz dzīvniekiem. Ja jūs ēdīsiet dzīvnieku gaļu, tiem ir jābūt ar šķeltiem nagiem un vēl tādiem, kas atgremo. Ja jūs gribat ēst zivi, kādai tai jābūt? Ar spurām un zvīņām, bet no dzīvajiem radījumiem, kas ir ūdenī, jūs varat ēst šos, visus, kam ir spuras un zvīņas. Tuncim ir gan spuras, gan zvīņas, bet sami ir nešķīsti, jo tie ir maitādāji. Mēs ar brāli makšķerējām mājas iekšpagalmā, kad viņš bija aptuveni jūsu vecumā. Mūsu tēva māja bija Miami pludmales līcī. Mans brālis noķēra samu, kad viņš centās izņemt āķi, sams ar muguras spuru savainoja viņa pirkstu. Infekcija bija tik spēcīga un toksīna tik daudz, ka viņš nekad vairs nespēja saliekt pirkstus to sama toksīnu dēļ. Bībelē ir teikts, ka ikvienu, kas bez spurām un zvīņām jūrās un upēs un no dzīvajiem radījumiem ūdeņos, turiet par negantību. Garneles un krabjus, gliemežus un gliemenes. Es dzirdēju, ka vakar ziņās stāstīja, ka Česetikas līča apvidū ir cilvēki, kas inficējušies ar tādu baktēriju, kas sēda miesu, padarot viņus slimus. Šīs baktērijas dēļ tiek amputētas pat ekstremitātes. Šī baktērija nāk no gliemenēm. Tās bija ziņas vakardien. Dievs zina, par ko viņš runā. Tas ir likums attiecībā uz zivīm. Kā ir ar putniem? Likums par putniem arī ir principiāls. Minēsim putnus, kas nedara uzturā. Putnus, kas ir nešķīsti. Tie ir ik viens krauklis pēc savas kārtas, apoks, pūce, ūpi, jūras kraukļi, dumpi un arī maitas vanags. Un stārķis, zivju gārnis, pēc to kārtām, dzeguze, sikspārnis un pīles, tos neēdiet. Vistas, tīterus, paipalus jūs būtībā varat ēst. Ņujorkas pilsētā mēdz būt 10 000 paloži. Viņi skaitās šķīsti, bet es nekad tādu neēstu. Ja jūs gribat ēst dzīvniekus, šiem dzīvniekiem jābūt šķīstiem dzīvniekiem. Bet es nedomāju, ka šodien būtu droši ēst jebkādu dzīvnieku. Ko Dievs saka par mūsu ēdienu? Tas kungs mums pavēlēja visus šos likumus, un to kungu savu Dievu bīties mums pašiem par labu uz mūžiem, ka viņš mūs uzturētu dzīvus. Tagad mēs runājam par skaidru, melnu un baltu ēdienu. Ko jums vajadzētu ēst, kas ir šķīsts, kas ir nešķīsts? Bet kā ir ar mērenību ēšanā? Lietojot kādu gudrību. Man ir nepieciešams galds šeit augšā. Un man būs nepieciešami, ļaujiet man padomāt, manuprāt, 4 bērni. Vai tu vēlies nākt? Nāc augšā. Ļaujiet man paskatīties.
Tu vari nākt augšā, tu vēl neesi bijis augšā. Tu prasīji, labi, nāc, man jau ir 3, paņemšu vienu no šīs puses. Šī grupa ir bijusi klusāka nekā tā. Nāc tu iekšpusē. Paskatīsimies, kas mums šeit notiek. Nostājieties aiz galda šeit, puiši. Mēs veiksim nelielu eksperimentu. Es neesmu pārliecināts, ka jūs to neesat redzējuši apirms tam. Pēc tam jūs varēsiet iespējams nožēlot, ka to darījāt, tāpēc vēl neko nesakiet. Labi. Let's see here. I just want you to see this. So, Vai jums ir kāda nojauta, cik daudz ir cukuru šajās lietās, ko cilvēki ēd? Paskatīsimies. Kāds ir tavs vārds? Filip, vai tev ir karote? Kā tu domā, cik daudz teikarošu cukuru ir šajā saldumā? Tu taču nekad neēd šādus saldumus, vai ne? Tu ēd. Paldies, es novērtēju to apklātību. Es arī, bet tas jau bija senos laikos. Es gribu, lai tu ieliec teikarotu cukuru šeit. Paskatīsimies, cik viņš te ieber. Sāksim ar vienu. Ieber pilnu teikaroti. Centies neaizbērt. 1, skaitīsim visi kopā. 2, 3, 4, 5, 6, un tagad ieber pusi teikarotes. Tas ir labi. 6 un 3/4. Tik daudz cukura ir vienā šokolādes batoniņā. Un mēs pat nepieskatījām taukus. Labi. Mēs vēl neesam tikuši galā. Iedomāsimies, ka mēs ēdam pusdienas, un tad jūs vēlaties uzdzert spraitu. Es jums pateikšu, sāciet bērt. Cik daudz teikarošu cukuru ir jau šajā glāzē? 6 un 3/4. Ieber vēl vienu pilnu teikaroti. 7, 8. Tagad ir 3, turpini. 4, 5, 6. Mēs šobrīd skaitām limonādei. 7, 8, 9, 10. Kā jūs domājat, kad mēs apstāsimies? Turpini. 11, 12. Uzgaid brīdi. Mēs vēl neesam galā. Turpini. 13, 14, 15, 16 un vēl vienu, un tad jau pietiks. Ja jūs esat apsēdušies pie brokastu galda, jums ir kādas brokastu pārslas. Ja jūs sežat un ēdat tos kokosriekstu keksus un sakāt, es iebēršu vēl nedaudz cukuru savā putrā, un jūs ieberat 1, 2, 3 karotīti, vai māte jūs apturētu? Mana māte man apturētu, bet tētis nē. Tātad tētis to nedarītu. Labi, ja jums ir šokolādes batoniņš un 7-up dzēriens, tad tur ir tik daudz cukura, bet Coca-Colai ir jāpievieno vēl viena karotīte. Labi, tātad Coca-Cola ir 16, bet Pepsi-Colai ir jāpievieno vēl 2. Ja jums ir Snickers batoniņš un Pepsi, tad tik daudz cukuru jūs uzņemat savā ķermenī. Jūs zināt, ka cukurs ir ķīmija, tam ir ķīmiska reakcija jūsu ķermenī. Cilvēki iegūst cukura diabētu. Ja jūs ēdat Snickers un Reese's, jums vajadzētu zvanīt 112 palīdzības dienestam. Tāpēc, ka šajā ir 6,5 teikarotas cukura un tajā ir 9,5 teikarotas cukura. Un tad bērni dodas uz skolu un nav jābrīnas, ka viņi nespēja noturēt uzmanību un vecākiem ir jādod viņiem medikamenti. Tad viņi dodas pie daktera, viņi saaugstējas un tad viņiem savu kakls un ir iesmas. Bet kur ir problēmas sakne? Viens šokolādes batoniņš. Ļaujiet man ko parādīt. Uzlikšu uz ekrāna.
All right, let me show you something here. I put on the screen. Viena buņģiņa 350 ml limonādes satur 39 gramu cukura. Tās ir 9,3 teikarots cukura. Look how much Redziet, sugar. cik See the daudz screen up cukura, there? vai redzat uz ekrāna? Look at how much Paskatieties. sugar Cik vidēji viens amerikānis apēda cukuru 1820. gadā? Gada laikā 2,7 kg. Tas ir pa visu gadu. Mūsdienās viens amerikānis apēd 68 kg gadā. Tas nozīmē, ka viena persona nedēļas laikā apēd gandrīz pusotru kilogramu cukura. Kāds no jums apēd manu cukuru, jo es neēdu tik daudz? Tas nozīmē, ka ir cilvēki, kas apēd ap 90 kg cukuru gadā un gandrīz 2 kg cukuru nedēļā. Nē, es tev šo nedošu. Tu nedabūsi šokolādes batoniņu. Īpaši tu, jo tu jau esi ļoti aktīvs. Paldies, aplaudēsim viņiem. Liels jums paldies! Vai zināt, ka es jūs pārāk mīlu, tāpēc nedodu jums šīs lietas? Es zinu, ka kādam no jums tie ir, bet es vēlos, lai jūs par to padomātu. Cik bīstams ir šīs lietas? Bībele saka, lai mēs ēdam to, kas ir labs. Daži cilvēki saka, sludinātāji dārgi, kāpēc mums nevajadzētu ēst gaļu, jo mums taču ir ilkņu zobi, kas norāda uz to, ka mēs esam gaļādāji. Mums ar tiem vajadzētu atraut un noplēst gaļu. Tās ir muļķības. Vai pazīstat šo? Vai viņam ir ilkņi? Viņš ir veģetārietis, viens no visspēcīgākajiem dzīvniekiem. Žirafe ir visgarākais dzīvnieks, veģetārietis. Zilonis ir vislielākais dzīvnieks, veģetārietis. Un cik tad ir liela ziloņa zobi? Viņam ir ilkņi. Tātad nav tiesa, ka mums bija paredzēts ēst gaļu. Cilvēka gramošanas sistēma ir veidota tā, lai viņš būtu veģetārietis, un to jau ir pierādījuši ļoti daudz sportisti, atlēti un maratonskrējēji. Viņi ir ne tikai veģetārieši, viņi ir pat vegāni. Pēc kā man vajadzētu vadīties, lai saprastu, ko man vajadzētu ēst un dzert? Tāpēc vai ēdat vai dzerat, visu to dariet Dievam par godu. Šajā bildē redzamā dāma, viņa bija mūsu draudzes locekle. Viņas vārds bija Viola Kulka, un viņa nodzīvoja līdz 111 gadu vecumam. Viņa bija veģetāriete visu dzīvi. Vai Dieva vārdā ir vēl vairāk noslēpumu ilgākai un stiprākai dzīvei? Iziesim dažiem no tiem cauri ļoti ātri. Pirmkārt, ēdiet regulāras maltītes. Bībele saka, sēž pie galda īstajā laikā, lai iegūtu spēku, nevis lai piedzertos. Otrs ir paškontrole. Pāvils saka, es norūdu un kalpinu savu miesu. 1. korintiešiem, jums ir nepieciešami vingrinājumi. Un nepārēdieties, es ceru, ka tas ir vegāns burgers. Vai ir vēl kas jums palīdzēs dzīvot ilgāk? Priecīga sirds dziedina vainas. Esiet priecīgi. Tas atbrīvo endorfīnus, tas uztur jūsu veselību, tas cīnās ar slimībām. Ja tu palīdzēsi citiem, tas tev palīdzēs dzīvot ilgāk. Dali savu maizi ar izsalkušajiem, un tava veselība atjaunosies ātrāk. Ir teikts, uzticies savam kungam, godā Dievu, nošķiries no ļauna, un ievērojiet, ko tas izdara, tās būs zāles tavai miesai un dziedinās tavus kaulus. Uzticies un godā Dievu, dzīvo svētu dzīvi. Ir vēl kas labai veselībai domāts. Ir teikts, ka 6 dienas tev būs strādāt. Mums nav tikai jātur sabats. 6 dienas tev būs strādāt. Dievs vēlas, lai mēs darītu savu darbu. Un, protams, ja darām savu darbu, salds ir darbinieka miegs. Ja kāds negrib strādāt, tam arī nebūs ēst. Un, protams, tad mums ir nepieciešama arī atpūta. Ir liela problēma Ziemeļamerikā un daudzās vietās, uz kurien mēs ceļojam – Indijā, Meksikā. Vai zināt, kurā valstī patērē visvairāk cukura? Ziemeļamerikā. Nākamā ir Vācija, Meksika ir 8. Kilogramiem un kilogramiem cukura. Un epidēmiskos apmēros cilvēkiem ir diabēts, kas medicīnisko izmaksu dēļ novedīs pie bankrota mūsu valsti, ja kaut kas nemainīsies. Bērni ēd tik daudz saldumu un cukuru, tauku un ķimikāliju. Tas nav tikai cukurs, kas ir Pepsi un kolā. Tas nav tikai kofeīns, kas izsmeļ cilvēkus. Tur ir arī forskābi un tādas lietas, ar kurām jūs varētu iztīrīt automašīnas akumulators prauslis. Tās ir ļoti spēcīgas indes. Visi uzņem šīs vielas, jo reklāmās viņiem liek domāt, ka tās ir labas. Vēl viens nozīmīgs faktors, lai dzīvotu ilgāk, veselīgu un spēcīgu dzīvi, ir ūdens. Dzeriet daudz ūdens. Jūs visi šovakar saņemsiet dāvanu. Es jau teicu, ka katrs kaut ko dabūs.
Jūs visi saņemsiet pārsteidzošā piedzīvojuma ūdens pudeli šovakar, kad dosieties ārā, labi? Un jums ir arī svilpītes. Es zinu, ka jūsu vecākiem ļoti patīk, ka jūs ejat apkārt pa nometni un svilpojat. Viņiem mēs ļoti patiksim. Nelietojiet neko, kas kaitē jūsu ķermenim. Klausieties uzmanīgi, ēdiet to, kas ir labs. Mums ir nepieciešams arī svaigs gaiss. Kāpēc gan jums vajadzētu piesārņot gaisu, ko elpojat? Sludinātājs Daks mēdza smēķēt, un tagad esmu pateicīgs un priecīgs un pasakos Dievam, ka viņš man palīdzēja atmest smēķēšanu. Bet cigaretes ir sliktas. Slimības, ko varētu novērst, pirmkārt izraisa smēķēšana. Tā rada tik daudz slimību un problēmu, no kurām viegli varētu izbēgt. Esiet mēreni visās lietās. Katrs, kas piedalās sacīkstēs, tas ir atturīgs visā. Mūsu ķermenim ir nepieciešama atpūta. Mums ir vajadzīga vēl viena jauna persona, kas nāks uz skatuves. Nu labi, varbūt divas. Jūs varētu nākt augšā. Paskatieties, vai jūs varat atrast lādē kaut ko, ar ko var braukt. Nāc augšā, paskaties lādē. Varbūt tu vari atrast kaut ko, ar ko varētu braukt. Tur tajā lādē. Es noslēgšu stāstu. Es vēlos, lai jūs visi nomierinātos. Te nu tas ir. Kāds nāk un saka, sludinātāji Dag, vai es varu aizņemties tavu kravas mašīnu? Mums ir jāizbrauc nelielā misijas braucienā, un mēs gribētu lietot nedēļu. Un es saku, labi. Un es viņiem aizdevu savu jauno mašīnu. Viņi paņēma manu mašīnu un brauca, nepārbaudot eļļas līmeni, gaisu riepās. Tāpat viņi nepārbaudīja ūdeni radiatorā. Viņi brauca un brauca. Un viņi nebrauca pa ceļiem, bet pa bezceļiem. Viņi devās pāri laukiem, kaut gan tā nebija pilnpiedziņas mašīna, un viņi sasita manu mašīnu lupatās. Viņi uzbrauca uz kādiem kokiem un trāpīja citās mašīnās, un vispēcot pēc nedēļas viņi atgriezās. Es redzēju, kā tā brauc pāri kalnam. Tā briesmīgi grabēja. No izpūtē nāca laukā melni dūmi. Riepas bija nobrauktas, dzirksteles šķīda no riepu diskiem. Tāpēc, ka viņi brauc uz diskiem vien, jo riepas jau bija sen nobrauktas un nekas no tām nebija atlicis pāri. Viens lukturs karājās kā izmežģīts acu ābols, vēstikls sadauzīts. Viņi izkāpj no mašīnas, aizcē durvis, un tās izkrīt. Pārsaks atveras un garāņi ceļas uz augšu. Viņi saka, paldies, sludinātāji Dag, ka aizdeva mums savu mašīnu. Mēs lieliski pavadījām laiku. Vai mēs to varētu aizņemties nākamajā mēnesī? Vai es viņiem aizdošu šoreiz savu mašīnu? Nē, tagad paklausieties. Jums ir viena dzīve un viens ķermenis. Jums ir tikai viena iespēja ar šo ķermeni rīkoties. Jēzus piedāvā jums mūžīgu ķermeni, viņam atnākot. Ja jūs nerūpēsieties par to, ko viņš jau ir iedevis, viņš ļoti iespējams nedos jums godpilnu mūžīgo ķermeni, ja jūs to apzināti sagraujat ar to, ko viņš jau jums ir iedevis. Jums ir jāpagodina Dievs savā ķermenī. Lai arī ko jūs ēstu, ko jūs dzertu, visu to dariet Dievam par godu. Vai jūs to labprāt darīsiet, draugi?